Krustpils pilī aktīvi norit gatavošanās jaunajai turisma sezonai, līdztekus dažādu izstāžu un pasākumu plānošanai un organizēšanai. Jēkabpils vēstures muzejs turpina veikt arī Krustpils pils atjaunošanu. Pašlaik pils vestibulā notiek marmora grīdas restaurācija. Trūkstošo marmora plākšņu vietā tiek liktas jaunas, savukārt oriģinālās, 19. Gadsimta marmora plāksnes tiek attīrītas un labotas. Attīrītas tiek gan ar ūdeni, gan ar ķīmiju. Tiek virsma attīrīta no netīrumiem, no krāsas slāņiem, kaut kādiem noticējumiem, no rūsas. Un tālāk jau tiek virsma, teiksim, saudzīgi pulēta. Šie visi skrāpējumi lielākie tiek izpulēti. Un plaisas tiek aizpildītas ar līmi, kuras sastāvs ir līme un malts akmens pulvers. Aptuveni, cik ilgu laiku aizņem vienas šādas plāksnes atjaunošana? Nu, teiksim tā, šeit ir diezgan vēsta telpa, lēni materiāls žūst. Tur pāris dienas, principā, aiziet uz vienu plāksni. Bet tas ir tā, ka nu, tiek ņemts vairāks, vienkārši pakāpeniski, nu, tiek apjoms tīrīts. Projekts, kuru finansē Valsts kultūra kapitāla fonds, ir sarežģīts un dārgs. Tas izmaksā aptuveni 12 tūkstošu slatu. Tā kā process ir dārgi apmaksāts un šī nauda tiek iegūta vairāk nevis vienkārši piešķirot no savas budžeta naudas, bet rakstot projektus, tad tas ilgst jau vairākus gadus. Un faktiski šī ir sastāv projekta kārta, kuru mēs realizējam un ar kuru arī tad varbūt tā 90% noslēgsies šis projekts. Pilnībā marmora grīda pils vestibulā tiks atjaunota tad, kad būs restaurētas arī kāpnes, kas ved uz otro stāvu. Tās paredzēts veidot atbilstoši vēsturiskajam izskatam no koka. Lai piesaistītu turistus, Jēkabpils vēstures muzejs regulāri organizē arī dažādus pasākumus. Šogad pilī atklāta jauna izstāde – mūzikas vēstures lappuses Jēkabpilī, kas veltīta ērģelnieka Pētera Sīpolnieka 100 gadu jubilejai, komponisti Jāzepa Vītola 150 gadu jubilejai, kā arī dziesmu un deju svētkiem. Tajā var uzzināt dažādus interesantus faktus par mūziķiem, piemēram to, ka Jāzeps Vītols pirmos 4 savas dzīves gadus ir pavadījis Jēkabpilī. Par godu nozīmīgajiem notikumiem mūzikā pilī šovasar paredzēti arī dažādi koncerti. Par īsto turisma sezonas sākumu pilī var dēvēt muzeju nakti, kad apmeklētāji var viesoties pilī bez maksas. Šogad muzeju nakts notiks šo sestdien 18. Maijā sākot no 7. Vakarā. Krustpils pilī paralēli dažādām radošajām darbnīcām un 19. Notiks arī teātra izrāde. Izrāde būs ukraiņu valodā. Pirmo reizi mūsu pilī būs izrāde ukraiņu valodā. To rādīs Rīgas Ukraiņu tautas teātris izrādīs. Patiesībā tādu organizatorisko pusi ir uzņēmusies mūsu ukraiņu biedrība, par ko mēs viņam esam ļoti pateicīgi. Un lai mums visiem būtu saprotams, mēs esam sagatavojuši programmiņas, tas tā kā mēs kādreiz ejam uz kādu izrādi, kas ir notiek itāļu valodā, un izlasam sižetu, par ko būs runa, tāpat arī šoreiz. Tas nebūs nesaprotami, būs viss ar programmiņām. Vēl viens muzeju nakts pasākums būs izstādes atklāšana pils vārtu tornī, kur būs skatāmi vietējās mākslinieces Mētras Štelmaheras, tekstila mākslinieces Ineses Jakobi, kā arī Kanādas latvietes Vitas Plūmes darbi. Savukārt Krustpils Luterāņu baznīcā 18. Maijā 2021. Notiks saksofonu kvarteta koncerts. Lai saglabātu pili kā nozīmīgu kultūru vēsturisko celtni un popularizētu to arī turistu vidū, jādara ir daudz. Arī paši Jēkabpils vēstures muzeja darbinieki atzīst, ka tā arī paiet ikdiena Krustpils pilī, realizējot vienu projektu, gatavojot otru un prātā domājot jau par trešo. Sandra Pēgļkāne, Vladimirs Baltens, Vidusdaugavas televīzija.